es zinu noteiktas lietas, pie kā man vajag piestrādāt, un es trenerim esmu pateikusi, viņš pats arī redz, tā kā neuztraucieties, viss būs kārtībā. Pionēm Anastasiju Kravčenuku satikām Ventspilī. Viņas partnere Tīna Graudiņa no janvāra līdz maijam mācījās un spēlēja volejbolu Ziemeļamerikā, tagad abas kopā kārtīgi patrenējušās, jo priekšā ir ļoti saspringts sacensību grafiks. Es jūtos labi fiziski, vienkārši, ka mums bija trīs nedēļas treniņu nometne, bišķiņ ir tāds piekusums, bet tagad jau būs sacensības tuvāk un treniņu būs mazāk. Tā kā būs jau vieglāk, bet tā fiziski un tehniski jūtas ļoti labi un pārliecinoši. Un kā parasti nobeigumā svarīgākie jautājumi, Tīna, runājot jau tagad par privāto pusi un tādā vietā, vai tev ir kādi jauni hobiji? Neuztraucieties, viss būs kārtībā.